Re, viss ēters ir te! Mūsu kolēģis Uldis Birziņš ir tāds cilvēks, kur mēs izsūtam gada sākumā ārā. Un viņš visu laiku ceļo pa Latviju un skatās dažādas aktuālas un interesantas vietas lietas. Un pirms kāda laika, kad arī lapas bija mazliet zaļākas, bet nu, kamēr viņš attika atpakaļ, pāris komandējiem vēl bija pa vidu, viņš bija Ogrē. Un Ogrē atrodas dendroloģiskais parks Lazdukalni, ko bez maksas var apmeklēt tik viens interesants. Parka izveide sākās ļoti sen, 1975. Gadā. Un tad šajā vietā savu kopdzību uzsāka Jānis un Benita Špakovski. Kopš tā laika daudz, kas, protams, ir mainījies, un arī viņa izveidotais parks ir izplaties arvien plašāk un plašāk. Apskatīt to, kas 40 gadu laikā dendroloģiskajā parkā izaudzis, kā jau minējām, bija devies Uldis Birziņš. Tīrs hobijs, jo tā tik vien liekas, ka nu, katru dienu tā. Ja neesi ienācis parkā, kaut ko padarījis, pačabinājies, nu, tad nav īsta diena pagājusi. Tā par dendroloģisko parku Lazdukalni stāstā saimniece Benita Špakovska. Dažne dažādos kokus pēc vīra iniciatīvas šeit Ogres pusē sākuši stādīt ap 1975. Gadu, kad ievākušies uz dzīvu blakus esošajā mājā. Mēs nebijām ne dendrologi, ne dārznieki. Nedomājam, ka parku veidojam, bet izkopām. Tā kā katram vajadzētu to darīt latvietim vispārībā savā dabas stūrītī. Bet nu, apetīt aug lēnām, un tad mēs jau esam apgūši nu, 6,5 hektāru platību. Šobrīd parkā ir gan taciņas, gan dīķis ar saleņu. Te aug ap 300 dažādu sugu koki un krūmi, kas kopš 75. Gada krietni izstiepušies. Bengsa priedes un interesants viņiem gan zarojums ir tāds vēlnišķīgs skaists, ja to jau var manīt un redzēt, bet arī šie čiekuriņi pie pašas zarotnes. Un tepat blakām arī ir ciedru priede, kura, kā saka, jau šogad nu, jā, nokrita lielās ciedru čiekuri un negatavi, nu, bet vakar uz krapi aizada viens puisis, vienu lielu čiekuru ar visām sēklām gardām. Par katru no augiem Benita var stāstīt stundām ilgi. Viņa arī uzsver, skaistums ir visos kokos un krūmos. Arī rudenī parkā ir ko redzēt. Piemēram, šobrīd pilnā plaukumā zied Mandžūrijas arālī, tautā saukt arī par vēlna koku. Viņš tāds sadatains, un tā, ka viņš nomet šīs skaistās dzeltenās lapas, tās ir metru garās lapas, tad lūk paliek šie skaistie ziedu ķekari. Līdz pats salam un sals mazlietiņās viņus iebrūnina, bet pašā pie sniega tad viņus nobirst. Ieeja dendroloģiskajā parkā, kurš ierīkots burvīgā ar kalniem un aizām bagātā reljefā, ir bez maksas. Katru nedēļu to apmeklē simtiem cilvēku. Ievakarēs jau tepatās vietējie cilvēki ļoti iecienījuši visu šo vietu un parku un atpūsties ved savus viesus, bet arī nu, sestdienas, svētdienas, piekdienas, nu, tad ir nu, pieplūdams liels no rīta līdz vēlam vakara. Zaļš paliek zaļš arī ziemā. Šis ir iemesls, kādēļ parku vietējie ugrēnieši apmeklē arī ziemā. Citi nāk ar kājām, citi burvīgo priežu negļu pavēnī slēpo ar slēpēm. Uldis Birziņš, Zigurds Aicāns, Latvijas televīzija.